Sapsalu. Ņemot vērā, ka jūs ir... Nav vēl absolūti, jūs profesionāli un tehniski. Mēs trenējamies un mācījamies. Nē, nu, labi, es saku, ka tas kaps ir ļoti patīk. Esmu zaudzākā līgā, nu, jau no Latvijas čempionāta nav. Ja nekas tam līdzīgs nav. Sports centrs kom. Jā, tas ir labs mums. Ok, gadās. Jā, aiziet. Sveicināti mums kārtējās Čoklīt un Pepers sarunās. Šodien pie mums ciemos ir hokej komandas sozolnieki spēlētājs Andris Leidis. Sveiki. Kuru pazīst visi kā ceisis. Ir tādi. Andri, pastāst jūs, kā nozagrājās komanda ozolnieki? Ozolnieki komanda. Nezinājās, jo es no paštāku netīkvāt. Tas būs ar kalnu apvēršanu jābūt, cik sanāk vēstinājās. Interesanti tas, ka es jau cenu spēlēju hokeju un dzirdēju, ka spēlēju hokeju modernu un atteikti. Bija pilns atsāvums. To pašu pirmo sezonu. Jo agrāk tur netiek hokeju un tik Jā, tā bija kaut kāda viena cilvēka ideja vai kaut kāda drauga? Es domāju, ka tu visu labāk rozumīju, ka viens ir ļoti sportis. To visu, kā spēlēju dzīvi, kaula blaks. Es domāju, ka tur daudz vidēja spēlēt no sūdnieka kaut kā nolēmēm. Jo es saku, ka pirmā sezona, es būtu teikt, ka vietas Zemgulē, spēlēja Vasarā komandīvotē, tad atkal Zemgulē, tad Mīkalā ļoti uzmantavēja un tagad uzmantavēja. Četras, piecas uzmantavēja. Vai, nu, pirms pamatos bija visi amatieri, vai arī bija kādi tādi, nu, profesionāļi, vai izbījuši profesionāli? Domēkos? Jā. Un tā tīsa procesāna nav bija, un tā vai es spēlēju Latvijas čempionā, tā kā man bija kaut ko trenējušies zaudu grupās, un tā, tas tā, procesāna tā vai nav bija. Un tad pirms pašas komandas, tā lai nebija? Nu jā, lielākā daļa ir, mēs tā spēlējušies par ceisīs, kas ir interesanti, es dzīvoju ceļīs un braucu no vecēs, kā es vecāmā dzīvoju ozolniekus. No brīvlaikiem es braucu uz ozolniekiem, kur bija draugi un ozolniekus iemācies 77. gada ziemā, kas bija. To futbola laukuma bija uzveids Ledišķērsā, Latvijā, kur es iemācies. Un nākamā gada rudenī es aizgāju ceļīs pieteikusi ar hokeja klubiņā. Jā, līdz 87. gadam, un man bija pauze, 8 gadi, un tad dzīves satikti bija treneri, jā, un tad es aizgāju trenēties uz tādu klubu un mantes, kas spēlēja, viņi bija 81. gadi, man esmu 27. 10-9 gadus, 11. Un viņi sāka spēlēt Latvijas čempionāta pirmā līgā, un pēc viņiem kopā nespēlēja 3 sezonas. Jo mums bija viena maiņa, tā kā peči, 25 un viņš jaunāk. Pārējie bija 81. gadā, un tad arī tikās arī spēlēja 3 gadus. Un tad spēlēja NATO amatier līgā, un pie ceļiem, un tad bija jaunāk kauti, jaunāk. Tad es arī paralēlu spēlēju pie ceļiem, un Lomēra viņiem jaunāk. Piemēram, ozolnieki piedzīvās sezonas? Vai Zahvā, bet ir ozolniekiem veterāni. Veterāni komandai. Tā, tas sanāk, mēs ozolniekos esam diezgan veca komandai. Un Zahvā spēlē, teiksim, veterāno spēlē kā 10 cilvēki, kas spēlē Zahvā. Var teikt, ka viena maiņa mums ir jauna, un pārējie visi ir veterāni. Mums ir veterāni, mums ir
nedēļā mēs esam pirmie, un parāds mums varam teikt, ka pirmā rīta jau ir mazāk Tā, kad es ar Jelgavu nebija kaut
ar komandu spēlējām smiltiņas atkārtējā čempionātā uz ārā. Lai tur bija pusē 7 spēlēm vai 6 nospēlējām. Un tad viens uz kurši mums ir īrā sporta līdz nākšanas. Un tad mēs braucām uz Rīgu spēlējām, tad uz mājām un tad nākamajām mēs darām tādu bija prātīgi. Tagad tur viss labāk. Tālu ir blakšas, kā dzīvojas uzvalmē. Uzvalmē, kur visu augu ir bagāt. Viss apskaut 5 minūtes un kāds 500 metri otrā pusē sabjāt. No plecās, kā atzīmē daudz, ir ļoti forši, ka bija divi čempionāti, varēja spēlēt. Nu jā, jau to visu apvienot un ķinājums un gribēšanas un otrē. Jo, nu jā, ir vairāk lēmas un interesantās. Jo, uzmanīgi, jau paši spēlētāji arī saka, ka bija tas kumies uzmanīgi, ka mums bija divi lēmi. Tas ir līmenis arī, nu teiksim, līmenis tāds un šitāds ir, bet visi bija tādi formā. Nu jā, nu, tas ļoti svarīgi, kad nu, tad arī spēja traumatismu un arī ļoti svarīgi. Tieši tā. Tādā vecumā dabūt traumu, tas nav nekā jāvēlā. Traumu sadzīt, neizdāt. Daudz maz. Un tāpēc laba forma jau par pasauli vienā daudz, ar kādām šodien dikšķīt un traumā. Ir tad reizi traumas, ir noraidījumi, ja tāpēc nespēlīgi, bet nekampā. Tad būs nedaudz par dātību, par līgu kā tā. Kā tu redzi, vai viņai attīstības iespējas, vai viņai ir kaut kāda iedājusi stagnācijas kaut kādā pilsnā? Nu, attīstības iespējas ir vienmēr vienkārši. Nē, man patīk tas, ka ir patreiz ir tā, ka ir sešas komandas, viņas visi var būt pirmā vietā. Ir dažādi atstāvi sarīdības, kur tā, vai šitā, vai ne, kaut kā nav psiholoģis, ja komandas ir izmēstās. Varbūt tas karāds ir bišķi un strādāt. Bet ar cīņu spārīt, domāju, ir kur komandā. Pirmā vietā tevi, tevi Bausta, Mītava, Rozone. Rozone, pirmkārt, ļoti ļoti sezonē, viņiem jāizstāk nekādu titulu. Tas ir ļoti smagi. Un teiksim, nu, tā, man patīk tas, ka ir iespēja visiem atdāk bija. Tāpēc, kad bija jaunieši Nemdoli tāds karāds, nu, bija savāks spēlētājs. Nu, tad zināk, ka ir sadarījumi. Tā ir jebkurš. Otrais ir spēšā to. Vēl mēs nezinu, kas būs. Vien bija tas, kad ir vecāks komandas, teiksim. Es domāju, vecākāji Olaini. Tad ir Ozona un Pausta. Un redziet tā, ja, kad Olaini atbrauc ar bēņiem atsumēt spēlētājiem. Tas varētu spēlētājiem. Nu, redziet, kā sanāk spēlētājiem. Tā ir paļājās. Ļoti. Ir psiholoģiski. Viss, kas notiek galvā, kas ir ļoti spēlētājiem. Nu, valsts tagad kalpstā kā līgā, lai novēc, kas spēlē bez maz kā play-off. Tā ir. Mēs arī to redzīt pazaudējumies no Mītoļi. Karāts ir tajā pašā laikā, ja karāts ir pie nekādus, ir pirmā vieta un pārējums, ko nevīt ir. Bet tāds ir otrais viens, kad mēs varētu ļoti interesanti. Nu jā, jūs pēdējā spēlē tevā ar Balzu, bija karāta un arī tāpēc tāpēc jā, ir plakāma, jāuzprauc, ka visu komandu iegūtu, lai mēs esam Tā kā ierauties, kā līgā,
viens no to. Nu, es domāju, tā māra, ka viņiem ir ļoti daudz jaunu stāvētu. Un trīs stāvētu ļoti labi, tas ir spēlētājs. Tāpēc es esmu kāds spēlētu kūdīgi, un tam, ka nu, ir tīkos. Jo viņi varētu spēlēt, un arī tie paši kopīgi. Tie varētu tik sakāt. Līdzis uz tā rīkšķi, nu, kas atcīst no māras un Latvijas notiekas. Bet noteikti būtu interesanti, ja kāds mēģinās. Jā, jau vairāk komandas, jo ir interesanti, to kurīs palikt notiekas. Tā sešas labi kur bišķi pamāršanās. Tā ir pagājušo dzīvi tādā, kur interesanti arī, kad iemācē dzīvi, kas tiek iekšķi. Tad bija jānospēlē, lai tik visi teorētiski varēja izlīdzināt trīs minūru vājāko. Tiek tiekšā un visā tā kā nevienu. Tas viņš labi padomāt. Vai nozvalot, piemēram, vai ir tāds liels pieprasījums pēc jauniem spēlētājiem un nozvaļot to jaunu spēlētāju gribētu spēlēt? Noteikti ozvalniekiem vajag jaunu. Thank you.
tāpat konstrāta. Nezinu, kurā pusē viņš stāv. Tādā vienā. Tas varētu būt stāvs. Līdz to varētu. Kāpēc tu? Tas man. Jā. Tur arī sanāk tāds konkrēti mānīs. Vai sanāk tādā tātad ir nesam mīklās. Lielā komanda zemļa, virsvīdus viņi paņem, teoreikas mīklās nevar stāvēt. Viņš bija pietrīkstās, un mēs esam sākumā līdzi atļāvu, tāpēc, ka palīdz zemtelē, ir kalitāji, bet, nu, teiksim, man nebūtu tāds moments, lai nebūtu, jā, ja viņš tā vienā, tad man tā kā viņš tā vienā, tā kā viņš tā vienā, tā kā viņš tā vienā. Jā, jā, tas kā neskaidrs jautājums, ka... Jā, varbūt tā kā jā, bet teiksim, tā tie vācerniem vajadzētu tikai labāk. Jā, vajadzētu padēt. Par izspēles kārtību tu jau pateici, ka tādās būtu nebija īpaši labi izdomāt. Nē, man to pagājušajā patika tie pīkināts, jo tu dabūji cīnīties šogad. Par to, nu, ka šogad ir trīs spēles nospēlē, viņi nepārējais to var zaudēt. Jā. Un to ir iekšā tas punktiņi ar sasu mūsu. Pagājuši vien vairāk, jo izspēlēja visi. Un tas, kas ietinotu, ir tur bija vairāk un vairāk komandas atsākās. Un viņi ņēma tās punktas līdzības, kurām dabūt cīnīties ar visām. Un tā ir teorētiski tā. Mēs otrinā piepilām, bet tas tā nevajag. Tas ir nedaudz garlaicīgi, tas ir visu laiku kā spēles ar vienām un tā pašām. Tomēr gribētos nelielu dažādu skaitu, kad visu laiku spēlēt ar vājām komandām arī nav spēlēt, jo nu, ne komandai nenāk pa labu līdzi, tas ir nu, degradējās. Nu, spēlējot ar vājām, jo spēcīgāk spēlēt. Bet tomēr kaut kādu lielāku šatūtu plašāku nedaudz tomēr gribētu. Kā arī tām pašām vairākām komandām būtu interesanti pārbaudīt spārbaudīt. Varbūt to augstāko līga pirmā apiena. Es arī tur jāiet visu komandu cilvēkiem jāiet kopā un jādomā. Nu jā, jā, ieros. Jā, jā, tais kaut kāds sapulsams, šī jautājuma ir jāizrunā un liet uz priekšu. Vēl vienmēr, nezinu, nu man šogad ir tā, ka es ļoti daudz esmu paklausījies par tiesnešu darbu. Tā es teicu sakāpinātos vārdu. Vai tu? Kaut gan esmu arī dzirdējis pašam citādā, nu arī visam citu viedru. Kā domā, nu, kā tu vērtējums darbi? Es personīgi, man pretenzija īstenībā nav. Jo, nu, tiesim gadus ir baigi grūts, katrs viņi redz savā. Es, teiksim, nu, tieši man gluži nav pretenzija, bet, nu, viņš nošūt, nošūt. Ir, viņš jau uzskatīt, ja viņš nošūt, mēs kādām tālāk, tiesies nedzēt. Bet tā kā ziņā būtu viņiem, kas ejam jāpēcināt, bet, teiksim, es tā uz sejās tā ļoti mērķi izjūtu vairāk. Bet ir tāds lietas, ko neredz un grūti neredzēt, varbūt kāds kaut ko arī negrib redzēt. Teiksim, mans viedoklis, man tā īpaši nav pretendējis. Kaut gan arī pārši degu un uzlikt deviņu šuri. Cīņas sakstumā, ko mēs un... Bet, teiksim, vai es pa kaut ko būtu tā, es nebūtīs, un tā es nevēl. Ne, ir jāpēc, katrs cilvēks vairāk. Šajā ģēmē, un kā viņš uz to hokeju skatās. Es kaut kā, man pat jautājums tā ir uzdota, bet es nevaru pateikt to. Teiksim, man nav bijis tāda situācija, ka es būtu pretenzija. Varbūt kaut kur kaut kādi romeneri, varbūt kaut kādi... Nevarēju visu redzēt, teiksim, kādu sitienu par lokām vai kā.
kā. Tā kopumā iemāk nav tas. Jo, nu, viena no tām, teikt tā, sazvērstības teorijām, tiesnes ietiesā tā kā jau vajag, jo viņi spēlē arī paši citās. Var jau būt, bet es tam nepierētu. Kā ir tā, ja mēs varam pacīnīties no savu meistri, zinēt, ka zinēsim tālāk. Kaut kā viņi var iespējot to. Es tā neesmu aizdomājis. Var jau būt, es to padomāju. Tā ir grupā pasīt, var jau būt. Bet nu hokejā ir svarīgi meistrīt svārts. Un tad viņš iesmēs meistrīt. Kādu atpakaļ laikam atras no jaunības no tēvis bija veidojis svaigas spēlē? Kā tu domā, vai tādas svaigas spēles, tā tradīcijas varētu ieviest regulāri? Es starp citu, es pašu to jautājumu šodien vai vakar domāju. Es domāju, kāpēc, man tā vajag sagrāk bija tās svaigas spēles, bet es pats nopietu par to obligātu. Vienīgi atmo cilvēku spēles, kas to ierosīt, jo obligātu svaigas, kā līgi ir sen. Es domāju, tas notiek, jo tā ir arī līdzīgi šempionāt, arī būs laikas spēle. Pirmo un otro līdzīgi. Es domāju, ka vajag savākt arī, teiksim, tas paukstāko pirmo un apvienot pirmo un otrā, tur viss komandās labākos, ja tur izdodas, tur arī notiek. Notiek tas pats, ka tādi jāreik. Nā, jā, piesaist gan visu komandu skatītājus. Kaut kādiem nelieliem konkursiem, lai paņem no kopēju lielo empāru. Jo, piemēram, nu, patim joprojām tā ideja ir galvā. Nē, šo var izdarīt. Piemēram, sarīkot viņu pirms augstākās līdzes spēles. Nu, piemēram, tad ir grafiks. Nu, jā, Latvijas čempionāts. Pirms viņas iztaisīt, būtu gan... Es domāju, ka skatītāji ir atnāk, un tas kaut kas ir kopšīt, ka tur ir savāk labāk, jā, un jā. Būtu jā. Nu, tad pēdējais intervijas jautājums, ir jau mums iegaisies tradīcija, pēdējais jautājums ir tāds, kādu vietu tu paredzi Ozolniekiem šobrīd sezonā? Nu, es domāju, ka būtu ļoti priecīgs, ka mēs būtu treši. Jā, bet ļoti sarkas komandas ir vienāks, jo tāpēc katru mazākā klūdu var apsumt un medaļām var tikt iekšēm. Ir ļoti priecīgi, ja mēs būtu trešā. Jo otrējais, nezinu, ja viss palaikties, arī pirmā varētu būt, bet ļoti apsākļiem jāsakīt, ka mūs nav spēlēt perfekti. Viss ir jāuzvarīt, bet, nu, grūti, grūti. Es domāju, ja mēs nešo vietu dabūt. Super! Paldies, Rāmas, par interviju, ka atnāc, padalījies. Gan jau tiksimies, gan laukumā, gan hālē. Turpināt, kad sadaļ būt. Jā, paldies, labi. Es nezinu, vienīgi, vai man tieši pa klusu runāt.